Nu, sveicināta Vineta. Sveiki, Sārma! Nu, re, ļoti jauki, ka tu beigās tomēr tā sabrīdi ar manim parunāt. Jā, protams. Jo, nu, daudz saka tā, jā, tu tur taisi intervijas, tikai nevienam nerādi. Nu, jā, man tad tāds jautājums ir, kāpēc man jātaisa intervija, neviens nedrīkst redzēt. Bet tas tā par citu tēmu. Man vairāk interesē, kādēļ es vispār uzsāku taisīt tādas intervijas, ja? Par cik es sāku strādāt ļoti nopietni internetā, atgāju nos no tāda taima, ja, no bosu darbiem, un beigās teicu tā, ka nu, ir pienācis laikam tas brīdis, ka jāsāk strādāt pašai priekš sevi. Pietiek priekš tiem bosiem strādāt. Un nolēmu, ka strādāšu internetā. Ilgi biju vērojusi, gadus septiņus, teikšu, kā ir. Un tad tā, teicu tā, nu, vai nu es daru, vai nu nedaru. Ir pēdējais mirklis, ja. Un es sāku vērot, ka ļoti daudz cilvēku ļoti veiksmīgi strādā internetā un ļoti labi, starp citu, nopelna internetā. Daudz labāk nekā atsēžot tur kaut kādas stundas. Saki man to savu ceļu, kā tu nonāci līdz tā ideja, ka var strādāt internetā? Zini, jā, tas ir tas pats, nu, interesantākais ir tas, kad visu laiku no tā visa baidās. Es vienmēr no tā esmu baidījusies. Es esmu baidījusies no kaut kā jauna, iesākt kaut ko jaunu, jo tas ir kaut kas nezināms. Nu, un pirmais, kas bija, nu, protams, pandēmija, Jā, tas ir. kur tiešām bija jāiesāk iepirkties internetā un viss pārējais, un tevi vienkārši izmainīja. Nu, es varu teikt tā, ka Nu jā, vairāk vai pandēmija, man mazāk, liekas, jā, jā. uzlikt tādu zīmogu, jā. Bet Jā. tajā pašā laikā, redzi, dzīvē jau viss, kas notiek uz labu. Nu, tā Tikai teikt, un tu esi vienīgi, jā. sapratusi, ka internets ir tā vide, kur var sērfot un visu kaut ko atrast, un ne tikai Jā. tērēt naudu, bet arī nopelnīt, vai ne? Jā. Jā. Nu, Jā. jā. Es tā zinu, jā, nu tādā noslēpumā nelielā, jo mēs jau taču iepazināmies, atceries, mēs iepazināmies Berlīnē. Nu, jā. No jā, Jā, mēs tas bija iepazināmies visinteresantākais. Berlīnē, jo mūs salikāmas vienā istabā dzīvot. Nu, grib, Jā. negrib, nu kā tad tu neiepazīsies ar cilvēku, ceļš, ja tu jūti, ka viņš ir pozitīvs, ļoti labi tā ar viņu komunicēt, kāpēc neiepazīties? Nu, tas bija saistīts ar vienu graujošu lielu projektu, un tu tur biji, tātad tu biji kaut ko saredzējis, bet tieši arī tam visam pamatā ir darbs internetā. Nu, Jā. kas bija tas, kas tev, nu, kas tev paņēma? Kas ir tas, kas tevi paņēma uz tādu interneta milzīgu, masīvu projektu? Nu, pirmkārt jau tās, ka tu vari tur pats iepirkties, ka tev Aha. nekur nav jāiet no mājas ārā, jo viens brīdis jau bija, mēs visi bijām ieslogoti Jā, cita, jā. jā, jā, jā. Kaut kā tā, un tas bija tas, kad nebija nekur jābrauc, tu uz vietas esi mājās, tu vari iet Zoomā, sarunāties, kā šobrīd mēs sarunājamies, Jā. tu esi Anglijā, es esmu Latvijā, jā, Jā. un tas jau ir ļoti liels priekšrocības. Tās nav lielas izmaksas. Tu sēdi šeit un daudz ko vari bīdīt, ja kā var Jā, teikt. un tā nopietni varam bīdīt. Nu Jā. jā, un noteikti ir jau tāda diezgan liela pieredzīte, jo mēs te satikāmies pagājušajā vasarā, jā. Nu ir tā tad jau laiks pagājis, un pati redzi, kad uz zemes, jā, strādājot tikai ar draugiem un paziņām, kur tam mēs nonākam, ka mums pietrūkst to cilvēku, vai ne? Strupceļā. Trupceļā mēs nonākam. Nu, lūk, un tieši es arī sapratu šo te domu, ka, jā, strādāt internetā ir ļoti interesanti, jo es kādreiz strādāju uz zemes, man bija diezgan liela komanda, bet es strādāju tiešām, nu, gājām uz kafejnīcām, braucām uz mājām un tērēju lielu naudu, es nobraucu divas mašīnas pa 7 gadiem tieši Jā. uz mārketingu, jā, lai aizbrauktu pie cilvēka, ar viņu parunātu, izstāstītu, un parādīt visu, kā tas strādā. Bet tagad, kā tu sāki, mēs to visu darām caur Zoomu. Ja? Man nekur nav jābrauc. Pirmkārt, es taupu savā kabatā naudu, ja? Un izdaru darbu to pašu un pat vēl labāk.
Jo es varu vienlaicīgi to izdarīt nevis ar vienu cilvēku, ja, bet es varu vienlaicīgi parunāt ar četriem, pieciem. Jā. Uzstāstot vienu informāciju. Līdz ar to tā produktivitāte darbam aug. Ja? Un es esmu nonākusi pie tāda secinājuma, un kas man arī ļoti interesē uzzināt no teviem viedokli. Ja pieņemsim, internetā strādā, nu tā tad arī ir kaut kā jau jātiek līdz tiem cilvēkiem, vai ne? Mēs zinām, ka visi tur kaut ko meklē. Jā. Vajag tikt. Ja tu tagad varētu strādāt ar tādu instrumentu, pieņemsim, vai tādu botu, vai tā, kā viņus sauc, robotiem, ja? Kas palīdz atrast šos cilvēkus, kas ir meklējumos. Vai tas tev atvieglinātu darbu internetā? Nu, es domāju, ka jā, es ar to neesmu strādājis. Tas man ir kaut kas jauns vispār. Tādā ziņā, nu, vispār dzirdēts, kas tas ir, Kas jā. zvēri? Jā, kas tas par svēt? Jā, tieši tā, man tas tiešām tā ir. Bet klausoties un dzirdot vispārējo, jā, protams, ka tas Nu, lūk, noteikti palīdzētu ļoti. tu teici man tā, ka tev tā kā bailes no viss jaunā, bet tajā Jā. pašā laikā, nu, piensim, cik es tevi zinu, ne īsu laiku, ar komunikāciju tev nav nekāda problēma, vai Nu, ne? tā kā Tā kā jā, nu, lūk, jā. tagad kā pa piemēru tu saku, piensim, tev ir caur internetu ienākuši tavā sistēmā, tajā tavā, tā kā tādā reklāmas, ka tavā ofisā ir ienākuši, pieņemsim, 5 vai 10 cilvēki, ja? Nu, Jā. un tagad, kas tad ir jādara būtībā? Viss ir gatavs, ja? Tev ir atnākuši cilvēki, kuri ir ieraudzījuši, ko tu viņiem piedāvā, ko tu reklamē, vienalga, kas tas arī nebūtu pa projektu, ja? Vai tas ir kosmētika, vai tas ir, es nezinu, kaut kāds sociālais projekts, ja? Vai tas ir instruments, tad vienalga kas, bet tie cilvēki pie tevīm ir atnākuši. Tev tagad ir tikai, kas tev ir jāizdara, tātad tev viņš ir jāuzaicina uz sarunu, uz Zoomu, un viņam jāizstāsta, kā tas princips strādā, un jāsaka, ko viņam vajag, vai viņam vajag to preci, vai viņš tiešām arī grib pelnīt. Nu, Nu tā jā. pēc būtības tā sistēma, un tāpēc es arī sāku meklēt šādu veidu sistēmas, ja. Nu, un, nu, saki, kā tu pats skaties uz to, kad, nu, nesam jau mēs vairs 18-gadīgas bēbis, kā saka, ja, kā tu skaties mūsu zulītajos gados, kā tu skaties uz mācīšanos, apmācību pašai sev? Protams, es esmu nākusi pie secinājuma, ka ir jāmācās, ka nevar sēdēt savā aliņā un neredzēt, kas vispār apkārt notiek. Ja? Šis laikmets tik ātri viss mainās, tik daudz viss kaut kas ir, kad jāiet tam līdzi un nevar savādāk. Ja? Tā kā es priecājos, ka mana meitiņa darbojās un Jā, man kad milzīgs es varu prieks ar ar viņu mācīt. Katrīnu. Jā. Redzi, ar Katrīnu arī mēs taču iepazināmies vasarā un gaidīju bērniņu, un nu jau bērniņš ir, un Katrīna ļoti man palīdz, jo viņai ļoti laba angļu valoda ir, man tāds prieks, ja, un nebūtu mēs ar tevi iepazinušās, es nebūtu iepazinusies ar Katrīnu, tā kā redzi, Jā. kā tas viss ķēdītē smuki notiek, ja, nu lūk. Un, protams, kad jā, es arī sapratu, kad ir jāmācās, un es esmu izmetusi sev tādu izaicinājumu, kad es savos 60 gados gribu apgūt jaunu profesiju. Nu, kā tev šķiet? Vai tas ir iespējams? Protams. Protams, jā. Protams. Lūk, es Jā. gribu apgūt jaunu profesiju, kas saucās internets. Jā, Jo jā. tur ir tik daudz visādu knifiņu, kas ir jāsaprot, kas ir pašam jāpatausta. Ja, piemēram, arī uztaisīt tādu botu. Es kādreiz pašmācības ceļā iemācījos taisīt websaiti. Es uztaisīju savu websaiti pati, tikai bez palīdzības, tikai no YouTube video. Ja. Nu, Tad tas dotā reti ko momentā, nozīmē, kad pats to grib. jā, Tu interesē. man bija ļoti interesanti, kā to Jā. var dabūt gatavu. Un tā, ka es sapratu, tad man tās tie websaitiņi gāja jau tā kā končis, jā, tikai papīrīši paliek pāri. Nu, lūk, un tad šeit, pieņemsim, es tā skatos, ja kuram projektam, kur mēs saskaramies ar kaut kādu darbību marketing sistēmā, jā, tad mums ir vajadzīga komanda. Lai izveidotu komandu, mums ir vajadzīgi cilvēki. Jā. Un ko tu parasti dzirdi, kad tu uzrunā kādu?
Es tev tā kā labprāt, kur es ņemšu cilvēkus? Jā, tas ir pirmais. Tas ir pirmais, vai ne? Nu, lūk, tad ja mēs iemācām, un tiešām jā, var iemācīties, ja ir kas iemāca, tad es domāju, ka iemācīties tādā konstruktorā, izveidot, salikt iekšā, pieņemsim, gatavu video, salikt iekšā, gatavu tur bildītes, un tagad vēl ir piedāvājumi programmas, kas taisa pārdošanas tekstus. Tev pat pašai nav vairs smadzenes, jā, Jā, pat tas jāsaspīd. nav jā, Jā, jāizdomā. ar to jau ir savu intelekts ir no, jau dabūjams gatavs. Viņš tev uztais tādu tekstu, kā pasaku, ja? Tikai saliec, nenoslīko, atrod 1 stundiņu laiku un saliec, ja? Un taisi augšā to savu projektu. Un beigās, kad tu uztaisi viņu, kad tu jūti to garšu, ja? Jo parasti jau es tā, kas ir vajadzīgs? Nu, kas tev ir vajadzīgs, lai tu justu, ka projekts notiek? Kas tev ir vajadzīgs? Entuziasms, nu, Nu jā, prieks bet to darīt. gala rezultātā, ko tu gribi no tā visa? Oh, labu iznākumu, protams, jā. Jā, Nu, nu kas ir, nu labi. vismaz ērikos, vai ne? Jā. Lai tu sajūti rezultātu, Nu, saproti? rezultāts, jā, protams, Jā, jā. jo es esmu sapratusi vienu lietu, kāpēc man patīk mārketings. Man patīk mārketings tieši tādēļ, kad es varu izaudzināt, pieņemsim, sev cilvēkus apakšā, attiecīgi konkrētajās naudas izteiksmēs. Runāsim, nu, nosauksim lietas pareizos vārdos. Nu, Viņš, jā. o, nu, ko tu tur par naudu? Nauda jau nav galvenais. Jā, nauda nav dzīvē galvenais, bet bez naudas Tas nekas nenotiek. mēs nevaram eksistēt. Mēs nevaram iet veikalā, mēs nevaram aizbraukt uz teātri, mēs nevaram aizbraukt ar bērniem kaut kur uz kādu parku, jo tad, kad tu ej parkā, tev jāpaņem ģimenes biļete, tev ir mati gaisā, ja? Vai neteikt Nu, vairāk. tieši tā, tieši tā. Jā, mums kā Visur obritēm, atturās. nu tev taču arī ir, tev taču ir mazbērni, nu tu jau neesi Nu, pliku roku protams, ņēmumi, ja? es šobrīd gaidu 8. Jā. Jā, nu redz, nopelniem bagāt, mani tikai divi, ja? Tev jau 8. Jā. Jā. Nu, zato mani lielākais mazdēls tā ka tā, o, man tāda sajūta, ka tur viss ļoti vienkārši bīdās. Tāpēc Jā, vai ne? es ļoti skatos uz jauniem cilvēkiem, internetā strādāt tieši, jo viņi skatās uz lietām savādāk. Paskaties pati no savas meitas. Protams, protams. Viņiem Jā. savādāk skatiens un redzējums ir, jā. Nu jā, viņi jau tev tagad tā kā menedžera personīgā, viņi tev tur visu Jā. menedžē. Tā Nu viņš ir, jā, jā. tā kā jā. Un ko tu, Vinetiņ, novēlētu tiem cilvēkiem, kas varbūt, tā kā tu saki, baidās, kas tā kā vēro, viņi grib, bet viņiem tas internets ir tā kā tāds bubulis, ja? Ko tu viņiem varētu pateikt no sevis? Es varētu pateikt tikai to, ka ir jāmēģina. Ja ir tā gribēšana, tad vienkārši ir jāmēģina, jādara, un tad redzēs, kas sanāks. Ja? Kad, nu, nevis, ai, nu, ko tad es? Nē, ja ir vēlēšanās, tad daram. Nu, neko citu. Nu, un Jā. kā tu pati, pieņemsim, jūti to, kad, nu, es saprotu, ir pamēģināti jau projekti. Nu, kāda ir tā sajūta tev pašai, kā tu varētu padalīties? Jo cilvēkiem ir ļoti bailes no vilšanās, ka nesanāks, neizdosies. Zini, kā ir? Nav jau tā, uzreiz rožu dārzs un viss tev būs. Nu, nav tā. Bet ja tiešām tu ej ar visu sirdi un dvēseli, kā tu, Sarmiņ, ja, kā tu to dari, ja, tad sanāk. Un tad ir rezultāts. Bet ja tu vienu reizi parunā ar cilvēku, otru, ai, man nesanāk. Nē, tā nebūs. Vienkārši jāiet un vēl un vēl un vēl. Tad noteikti sanāks. Tad jā, Nu jā. nu, tam vienkārši jābūt. Vēl es esmu sapratusi vienu lietu, kas ir internetā ļoti būtiski, kad cilvēki baidās tā, oi, man tagad šitai projektā nesanāca, tā tad es esmu norakstīts. Bet Nu jā. es gribētu teikt tā, ka internets ir tā vide, kurā tev ir iespēja atrast to savu projektu.
to, kas ir tavs. Varbūt tev vienā nesanāk, varbūt tev otrā nesanāk. Vakar runājām ar Andreju, kas ir tātad tieši arī šīs IT produktu kompānijas idejas autors. Ja? Viņš, tā, viņš, kad ir sācis pirmo reizi internetā, viņam ir bijis tā, tā ideja automatizēt uzaicināšanu cilvēku. Viņš saka, man vispār nekas nesanāca. Neviens man tur neparakstījās. Un viņš saka, es aizgāju ar, ar tādu, zini, nolaistu galvu. Un es domāju, bāca, rāra, es esmu jauns čalis, kompjūteros perfekti saprotu Rubiju. Un nesanāk. Viņš saka, es pēc tam noskaitos un paņem nākošo projektu. Un viņš saka, un tur es divu nedēļu laikā biju praktiski pašā augšā un noturējos tur 5 nedēļas. Un viņš saka, un par nožēlu es sapratu, ka vienalga, ka man ir ļoti labs rezultāts, bet tas projekts nav mans. Nu, jā, tā, tā. Internets ir tā vide, kur tu var atrast to, to savu, to, to kristāliņu, to briljanti. Tas ir tieši tas, kas tev dos to, to spēku darboties. Jā, jo ja tas projekts tev neaizrauj, jā, nu tā kā, ja tu ne... O, jā, tieši tā neaizrauj, tad arī, tad arī īsti neaiziet, jā. Jā. Jo tu ar savu to aizrautību vari paraut arī citus. Jā, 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 jo jā. Pareizi, viņš jau skatās uz tevi, kā tu pasniedz, ja tu tur aiziet tāds nekāds tāds, ai, nu tu zini ko, nu varbūt tu vajadzētu, bet varbūt arī nevajadzētu. Jā, jā, jā. Nu, tad ir jautājums, vai tas cilvēks tur tā īsti gribēs iet un kaut ko mēģināt, ja viņš redz, nu, jā, ja es nu, jau jā. Galīgi, jā, pa, pa nulēm. Tā kā, jā, nu labi, jā, vispār jau man ļoti liels prieks, man tiešām ļoti patīk, ka, es nezinu, kā man tā ir sakrits, ka man komandā nāk visi ļoti enerģiski, ļoti pozitīvi cilvēki, un man tas tikai priecē, jā, tas man uzliek ļoti daudz darbu. Jā, jo man nāk... Sarmiņ, tu pati tāda esi. Nu, tāpēc lai, arī nē, nāk. Es esmu vien... Man vienmēr mamma teica, kāpēc tu skrien, vai tu nemāk iet lēnām? Es saku, es neskrien, es eju. Viņa saka, tu eji ļoti ātri. Un tāpat man, man tā vienmēr ir dzīvē bijis, ka ja es kaut ko daru, man vajag ļoti ātri un reizēm par ātru. Tā ir, tas ir mans klupšanas akmens. Es esmu pirmkārt nepacietīgs cilvēks, un man vajag ļoti ātri. Ja man nesanāk ātri, tad man pazūd interese. Ja? Tagad savu sēžu. Nu, redzi kā. Jā. Nu, ko tu gribēji teikt? Dažādi, jā. Man atkal vajag izbaudīt, izskatīt, papētīt, un tad. Un tad, un tad jā. Nu, jā. Labi, bet es tagad arī to, to soli taisu atpakaļ, ka tagad nonākot līdz saviem 60, nu, ir jau skriets pa to dzīvi tādiem lieliem soļiem, jā, kā saka, viss ir paspēts, viss ir izdarīts, kādreiz bija māja līgatnē, strādāja Rīgas centrā, tad vēl bija zemnieka saimniecība, tad vēl multilevel marketings, tad aizgāja pa menedžeri, braukāja pa visu vidzemi, vienalga multimarketings, tas vēl ir klāt, mājās visi darbi, viss dārzi, viss, visu izdarīju. A tagad es tā sēžu un domāju, a kur man jāskrien galu galā? Varētu lēnāk, jā. Jā, es tagad tā, tā mierīgi, jā, es tagad tā, tā izbaudu to, to, to procesu, varētu teikt, radīšanas procesus izbaudu. Un es tev varu pateikt atklāti, tā, ka tu sāc izbaudīt to radīšanas procesu, ka tu uztais to, to, to vienam cilvēkam, tu palīdzi uztais viņam, pieņemsim, tur kaut kādu kvalifikāciju, ja tu jā. Palīdzi caur viņa tiem cilvēciņiem, uztaisīt viņam pirmo līniju, pirmos, pirmos, pirmo cilvēciņu, otro, trešo. Jā, jā. Tas dod to, tas ir tas gandarījums. Jā. Jā, to gandarījumu, to sajūtu, to garšu sajūtu, ka tas, jā, tas ir tas, kas tev patīk. Un jā, laikam jau tā ir, ka nevienmēr ir jāskrien ratiem pa priekšu, kad var iet arī, zini, nu tādiem raitiem soļiem, jā. Nevis skrīt, jā. Tā kā, jā. Nu, man bija ļoti patīkama tevim parunāt, mums laiks iet uz galu. Jā, un tiešām novēlu tev, lai, lai izdodās viss, tur, kur tu esi iesākusi. Un, paldies. Protams, jā, kopā ar meitu būšu priecīgi, ja mēs varēsim arī uztaisīt reālu instrumentu, lai tev viss notiek tajā, tajā vietā, kur tu esi to visu izdomājis ielikt, jā.
Jā, Meitene, pagaidām paldies. uz redzēšanos un Uz paldies, ka redzēšanu. atnāci. Atā. Paldies.